Esam cīņu šovu izskaņai. Galvenajām trīs šī vakar cīņām, un ja godīgi atklāšos, šī ir cīņa, ko es šodien gaidīju visvairāk. Nu tā ir mana cīņa numur viens. Es teikšu godīgi, es visu pēdējās cīņas esmu gaidījis arī. Arī viss bija interesanti, kur latviešu boksēs visu cīņas esmu. Kā saka, vienmēr esmu par latviešiem, bet nu šeit tiksies Jā. Divi ļoti sīksti, spēcīgi bokseri. Nu, redzēsim, kā, kas būs. Šobrīd mēs savos ekrānos redzam Lietuvā dzimušo Latvijas bokseru Valēriju Mikalausku. Mikalauskas ir cilvēks orķestris. Viņš Jā. Ir gan tiesnesis, gan treneris, gan sportists. Visās disciplīnās viņš ir izmēģinājis savus spēkus ušu saņdā. Viņš ir kickboksā, karatē, MMA, boksā, visur, kur vien var savus spēkus izmēģināt. Valerijs tur ir izmēģinājis. Profesionālajā boksā viņš ir debitējis 2010. Gadā. Līdz 2012. Gadam bija neuzvarēts 4. cīņās pēc zaudējuma Lielbritānijā Lee Markhamam. Uz 5 gadiem pazuda no profesionālā boksa aprits. Profesionālajā boksa atgriezās šā gada martā cīņā par Latvijas čempionu jostu starp pret čempionu jostu īpašnieku Andreju Pukumeiko, kurā mačā tika fiksēts neišķirts. Jā, no Andreja mēs redzēsim arī kā nākamo. Cīnamies ringā, jā, bet dāmas un kungi Valērijs Mikalauskas, gan viņam esam teikuši to ar Jānu, manuprāt. Šeit jau redzam viņu pretinieku Jevgeņu Aleksejevu. Tātad, sagaidām Žeņu ringā. Žeņa, viņš savu karjeru uzsāk kā teikvandis, pēc tam veiksmīgi pārgāja uz kickboksu, kļūst par Eiropas čempionu profesionālajā kickboksā. Tiesa pēc neveiksmīgas savas pēdējās kickboksa cīņas, kurā viņš salauz kāja. Viņš bija spiests pāriet uz profesionālo boksu. Tikko bija tāda neliela niansīta, redzējām Žeņa jau, nu kā jau pirms cīņas satraukumā gribēja tā kā mesties, doties tālāk. Tur pretī treners tā uzlika roku uz plecu, teica pagaidi, mazliet pagaidi. Pastrasināsim mazliet vairāk mūsu pretinieku, bet dāmas un kungi, cīņa, 6 raundu cīņa, svara kategorija līdz 79,4 kg, kur savā starpā tiksies jau iepriekš jūs redzējāt ringā gaidošais uz doto brīdi Valērijs Mikalauskas un Jevgeņijs Aleksejevs. Ja mēs paskatāmies, nu, visas Valēras cīņas, jā, Valēra ir sava veida, viņi varētu arī nosaukt par maratonistu, nu, šis ir sportists, kur arī Zaužģu Vādos savā laikā, es nezinu, sūtīja tur 10 reizes uz ringa dēļiem. Tas bija vienā cīņā, otrā viņš aizsūtīja 6 reizes nakdaunā, bet Valērijs Mikalauskas kā terminators krīt ceļās un iet uz priekšu. Jā, Valērijs, tieši tā. Viņš ir vienkārši, nu, es nezinu, kā lai viņu nosauc, viņš ir dzīvnieks. Līdz ar to šeit būs smaga cīņa, šeit noteikti, es domāju, cīņa nebeigsies ātri, jo nu, Latvijā vispār neesmu nevienu redzējis, kurš Valēriju nakautētu. Valērijs, tā skola, kam viņš ir izgājis cauri daudz profesionālās MMA cīņas, tagad viņš ir atpakaļ profesionālajā boksā. Viņa pretinieks, Jevgeņijs Aleksejevs, tie, kas sekoja līdz Māra Brieža cīņai, arī studijai pirms cīņas, atceramies, kad Žeņa bija viens no studijas viesiem. Viņš arī ir pasparingojis ar Mairi, palīdzējis Mairim sagatavoties savai čempionu cīņai. Nu redzēsim šodien, manuprāt, ļoti divi spēcīgi bokseri. Ja, nu, Jevgeņijs Aleksejevs savu debiju profesionālajā boksā piedzīvoja 2013. Gadā. Viņam aiz muguras ir 4 cīņas, viss uzvarēts ar nakautiem. Vienīgais, kurš izturējis ar Jevgeņiju, nu, vismaz 2 raundus, ir tukumnieks Mareks Kovaļevskis. Tā bija priekš Žeņas pirmā debijas cīņa profesionālajā boksā. Tiesa, nu, ja tā paskatās, Jevgeņiju Aleksejevu pretinieks, nu, nav bijuši nekādi īpaši jaudīgie. Vismaz pagaidām, nu, šobrīd Valērijs skatās pats jaudīgākais, bet ja paskatās arī Valērija Mikalauskas, tad pirms tikšanās brīža ar Andri Pakumeiko, viņam viņa karjeras sākums bija, nu, teiksim tā, tie, nu, ne tie stiprākie bokseri, bet, nu, šie sportisti māka boksēt, to viņi nodemonstrēs tūlīt pat. Kā jau tu teici, Jevgeņijs Aleksejevs bija Maira Brieža viens no sparing partneriem, nu, Maira Brieža savā, teiksim tā,
paspārnē neņem vājas bukses, un viņš vāja bukses, viņš nemaz nevar pastrādāt. Jā, nevar sagatavoties, protams. Bet šeit mēs redzam tā, nu, kad pirmo lomu tā kā izvēlējas spēlēt Žeņu pašlaik. Vaļēra pa distanci viņam atbild, protams, distances priekšrocības ir Vaļēram. Vaļēra ir 1,87 m, Žeņa 1,83 m, lai gan, manuprāt, šis pārsvars tajā ekrānos izskatās vēl lielāks. Ja, nu, ja paskatās, tad Jevgeņis Aleksejevs 23 gadi, savukārt Valērijs Mikalauskas 9 gadus vecāks. Arī dzīves pieredze ir lielāka, Valērijam Mikalauskam, nu, cīņa pieredze tur ir, jā. Es nezinu, reiz 4. Jo, kā jau mēs minējām, Valērijs Mikalauskas ir visos iespējamos cīņu sporta paveidos savus spēks izmeņās. Varbūt viņš vienīgais, ko vēl nav aizskārs, tas ir iespējams brīvā cīņa vai kaut kas tamlīdzīgs. Bet, nu, kas to zina, neesmu nekad jautājis. Nu, Valērijs lielisks sportists, labi arī boksē, bet nu, es vēl joprojām palieku pie sava. Manuprāt, Valērija platformai bija un jāpaliek profesionālajām MMA. Bet es tā pilnīgi piekrītu, jo neesmu, ka savu laiku viņš tika runāts arī par Eiropas čempionu Fight Nights versijā, kas, ko mēs arī Fight Nights organizētos pasākumus arī demonstrējam Vēstur sporta ētrā. Bet nu, Valērijam pašam vislabāk zinām šī iemesli, kāpēc viņš ir boksā. Mēs tos nezinām, katrā ziņā novēlam viņam veiksmi, bet atgriežamies. Tātad, kā jau runājām iepriekš, pirmais raunds no sešiem, kur savā starpā tiekās divi Latvijas sportisti, Jevgeņijs Aleksejevs pret Valēriju Mikalausku. Minējām iepriekš arī to, ka nu, šai cīņai, manuprāt, tā kā man liekas, būs nepieciešami visi seši raundi, bet redzēsim. Ja, nu, to grūti ir prognozēt, jo ap šie sportisti zin, kā nakautēt, kā noguldīt uz ringa dēļiem savu pretinieku. Abi ir pietiekami izturīgi, abiem ir pamatīgi amatieru bāze, ir profesionālā bāze. Nu, varbūt pagaidām ne boksā, abiem šiem sportistiem nu, salīdzinoši maz cīņas profesionālajā boksā. Jevgeņam Aleksejevam 4 cīņas, savukārt Valērijam Mikalauskam 6. Nu, tātad pa divām cīņām tikai vairāk. Tad tas, nu, tas ir tikai sākums, tā ir tikai tas ir sākums viņa profesionālajai boksas karjerai. Kā viņam izvērtīsies, grūti pateikt, Jevgeņijs Aleksejevs, protams, sev nospraudz tikai augstākos mērķus. Pirmais raunds bija tāds vairāk iepazīšanās raunds, to mēs redzēsim arī redzēsim atkārtojumā. Redzam, kā strādā ap šie sportisti, jā, nu, iet uz pilnī audio, nu, pirmā mid-cup, nu, uzmas sitienos iet. No pirmā raunda jau, bet nu tā aktivitāte pagaidām ir tādā par 50%. Jā, nebija redzējis Žeņu kādu laiku. Patīk iztās, ka ir koncentrētāk sitienu viņam nekā iepriekš, tad sitienu spēks ir augs. Patīk tos brīžus, kad abi divi bija saķērušies kaut kā kliņšā. Žeņu momentāli izmantoja to brīdi, boksēja tā kā mazliet varbūt netīrāk, bet tas, kas ir vajadzīgs. Un, nu, otrais cīņas rauns no sešiem, tātad dāmas un kungi Jevgeņijs Aleksejevs pret Valēriju Mikalausku. Jevgeņijs Aleksejevs melnajos bokseru šortos, turpretī Vaļēra balti dzeltenajos. Ja, nu, otrais rauns ir sācies. Valērijs Mikalausks dabūna vairāk paskaidīt, spēcīgs sitienu, it kā izlaida Valērijs Mikalauskas. Nu, Valērijs Mikalauskas spēja uzņemt sitienu. Spēja uzņemt sitienu, bet šeit cīņā viņš gatavojas kopā ar Aleksei Dutsenko, kādreiz Eiropas un pasaules čempionu kickboksā, ļoti talantīgs sportists, tas bija 90. un 20. Gadu sākumā. Nu, trenējies kopā, protams, viņu gatavo viņa brālis. Rolands Mikalauskas arī talantīgs un pieredzējis cīņu sporta pārstāvs. Ja, nu, bet pagaidām Valērijam, nu, protams, Žeņam nedod brīvi elpot. Valērijam patīk tāds atklāts cīņas. Valērijs jau vienmēr nodemonstrēs, lai viņš arī varbūt dažreiz palaiž. Valērijam patīk tā aktīvi boksēt. Bet, nu, redzam, Žeņa izskatās, ka viņš kā tanks metās uz priekšu un gaida brīdi vienkārši bombardēt savu pretinieku. Nu, tas diezgan neērtiņš Valērijam Mikalausku. Valērijam patīk tā brīvi boksēt un, nu, saka, tā diezgan atklāt. Jā, Valērijs ir vienmēr gatavs atklātai cīņai, bet es domāju, ka Žeņas komanda lauciņš to ir izpētījis un viņi ļoti labi apzinās, ka Mikalausks galīgi nav tas boksēts, nu, ar kuru mēsties atklātai cīņai. Es domāju, ka tur nav tālu jāmeklē Žeņu sekundē Zauži Vātums, kurš divreiz ar Valēriju Mikalausku ir cīnījies. Viņš ir visādi mēģinājis Valēriju
teiksim, tā nakautēt. Nakautēt, jā, bet... Aizsūtīs vairāk kārt cīņas laikā nakdaunā. Oiši, labais tāds Valērī, nu, tas bija pats smagi priekš Zaurģevādu, kuram sitiens ir ļoti, ļoti smags. Nu, man sāk patikt vien vairāk Jevgeņis Aleksejevs, tikko ļoti, ļoti labi tāds izmests džabs, sasniedz savu mērķi. Malats Žeņa izskatās, kad ir labi strādājis, un nu, pašlaik tā kā arī, manuprāt, jau ir tas pārsvars, manuprāt, ir Žeņas pusē, vismaz otrajā raundā izteiktāk. Arī pirmajā raundā, godīgi, ja varbūt netika izteikt, bet Žeņa kontrolēja situāciju pār cīņu. Arī šajā raundā šeit, nu, kā jau tu teici, jau aktivizējies un ir daudz vairāk, ja vienīs Aleksejos. Valeris Mikalauskas, nu, viņš nejūtās šobrīd īpaši ērti, jo cīņa nenotiek viņa ierastajā tādā manierē. Valerijam, kā jau mēs minējam, viņam patīk tāda atklātāka cīņa, bet nu tajā pašā laikā izskatās, ka Valerijs ir diezgan piesardzīgs, jo teorētiski, kas viņam liec aktīvi boksēt, bet nu, izskatās, ka Žeņa to tieši arī gaida, Žeņa neaktizējas. Nav tā, ka Žeņa nevarētu atklāt boksēt, bet Žeņa saprot, ka riskēt ar Valeriju Mikalauskam nedrīkst, un nevajag, protams. Nu, Žeņam ir ļoti spēcīgs sitiens ar roku, un neatmestam, ka Jevgeņis Aleksejevs sparingo kopā to jau vairāk kā piepinēto Zaurģevādu ar Ričardu Polotņiku, ar Andreju Pukumeiko un daudziem citiem vadošajiem cīņu sporta pārstāvjiem Latvijā. Jā, redzam šeit Eiropas čempionu Sigmunds Zaurģevādovs dot visnotaļ intensīvā veidā norādīja Žeņam. Malats Žeņa šeit vēl tā saķeroties uzspēja hopsa kreiso un tieši precīzi žoklī. Tas noteikti nav patīkami, bet rekuru jā, nu. Es teiktu tā, ka nu, lēnām izskatās, ka Žeņa sāk uzņemt apgriezienus un jau nu, sāk būt pārsvartā. No te pārliecināšu. Nu, redzēsim, kas būs cīņas trešajā raundā. Atgādinu, ka šajai cīņai ir paredzēta 6 raundi pa 3 minūtēm. Jā, tāda patīkama gaisot Elektrum olimpiskajā centrā. Manuprāt, lielisks boksa vakars. Ja nu redzam, ka starp viesiem arī ir daudz izbijušie sportisti. Olimpieši, jā. Jā, nu arī Maira Brieža komanda ir ieradusies, redzēja Agri Freju. Maira Brieža fiziskās sagatavotības treneri, redzēja arī Viktor Šerbati, kurš starp citu pats ir aizrāvies pēdējā laikā ar boksu. Un tas ir kaut kas lielisks, laikam, Viktor, redzēt Rīgā. Nē, es gribētu redzēt cīņu būri MMA, nevis Rīgā. Es viņi esmu runājuši par šo tēmu, viņš tikai pasmaidīja un neko konkrēti nepateica, bet es domāju, ka atreiz es šo tēmu atkārtošu, kad viņi satikšu. Un, nu, kas to zina, varbūt olimpisko medaļu īpašnieks svarstāšanā Viktor Šerbatis varbūt pārsteigs pasauli un vismaz intereses pēc aizdīsim uz vienu cīņu profesionālajā boksā. Nu, vienalga kādā mums sporta pavēdī. Nu, atgriežamies ekranā redzamajā cīņā, kurā savā starpā cīņās divi Latvijas bokseri, Jevgeņis Aleksejevs. Uj, labi. Melnajos šortos pret Valeri Mikalauskas. Es gribētu teikt tā, ka, ja mēs salīdzinām pēdējo Valeras cīņu, kur viņš boksēja ar Andreju Pukumeiko, tad es gribētu teikt tā, ka nu, pret Pukumeiko bija krietni tāda līdzīgāka pa cīņu. Šeit es gribētu teikt, nu, ka Žeņa ir pārliecinošāks pret Valeriju vismaz šajā cīņā. Tā man izskatās tīja. Nu, Žeņa ir šobrīd, teiksim tā, priekšā pa punktiem šeit īpaši nekādas apgrūtinājumas. Valerijs neko nesarūpē pie Jevgeņa Aleksejeva, bet nu, Valerijs Mikalauskas ir nepagrozējums sportists. Viņš var boksēt visu laiku vienā kaut kādā manierē un pēkšņi kaut kas var mainīties. Nu, Valerija vienmēr augstu novērtējuši visi viņu pretinieki, pat tie, kas viņi ir uzvarējuši. Un teikuši, ka Valerijs Mikalauskas, es domāju, arī Andrejs Pukumeiko, kurš esot Latvijas čempionu titulu nu, tronī, domāju, ka nu, pieļauj, kad viņš tā cerēja, ka viņš uzvarēs. Valerija Mikalauskas, kurš profesionālajā boksā nebija ilgus gadus rādījies, atgriezās un nu cīnās neizšķirt. Nu, tas, es domāju, ja tā būtu vairāk cīņu vai vairāk raundu cīņa, tad tur, nu... Nu jā, Valērijs aktivizējās ļoti, viņam ir ļoti labi, viņš ir tāds maratons, kā tu pašā cīņas sākumā teica, Valērijs ir maratons, viņš atdzīvosies.
Uzticiet man, ja viņš nenokritīs, ja kaut kas nenotiks, tu nospējams trīs reizes, viņš atdzīvusies pēc pietā raunda. Jā, iepriekš ekranos redzējām Zauri Džovadovu, tātad viens no Jevgeņa Aleksejeva sekundantiem, un kā jau minējām iepriekš, Eiropas čempions kickboksā. Ja nu, šobrīd jau viņš ir oficiālais pasaules čempionu titulu pretendents. Šo, teiksim, tā status viņš nopelnīja nesen arēnā Rīga noteikšā KOK turnīrā, uzvarot 4 turnīrā. Jā, tas bija smags turnīrs. Nu, ko ir beidzies? Trešais cīņas raundas. Katrā ziņā, manuprāt, sotai pārliecinoši vadībā ir Jevgeņijs Aleksejevs. Turpretī, kā jau teicām iepriekš, tad Valērijs ir tas sportists, kurš var atvērties pašās cīņas beigās, fiziskā sagatavotība viņam to atļauj. Manuprāt, taktiski pārspēžēņa un ar saviem koncentrētajiem sitieniem viņš liek, teiksim tā, būt arī uzmanīgākam Valērijam. Bet šeit redzam, tad nu, Žēņa varbūt šajā raundā sita mazāk, bet trāpīja viennozīmīgi biežāk nekā Valērijs. Nu, Valērijam, manuprāt, ir jāpamaina tīri taktiski. Viņam ir jābuksē nedaudz pārdomātāk, viņam ir jābuksē, jāizmanto vairāk sitienu kombinācijas. Viņš to spēja izdarīt. Bet pagaidām Valērijs, vai nu viņš nevar atrast pareizo brīdi, kad to darīt, vai nu vienkārši viņš gaida to kaut ko, viņš kaut ko ir parūpējis uz pēdējiem raundiem. Kā jau teicam, Valērijs Mikalauskas ir ļoti izturīgs, viņš ir nu, maratonis, savā veidā maratonis. Man liekas, šim bokserim, ja viņš grib turpināt karjeru profesionālā boksā, viņam ir jāizvēlās tikai 10 raundus, kam minūt. Jā, tiešām, jo nu, izturība ir viens no viņa, teiksim tā, es gribētu teikt, lielākajiem trumpiem. Katrā ziņā šeit Jevgeņijs Aleksejevs jau tā kā izrādīja neapmierinātību tam, kad Valērijs Mikalauskas laika ķerās klinčā. Un neļauj viņam boksēt. Bet tāds ir boks. Tāds ir, jā. Bet to viņš var darīt, kamēr tiesas neiejaucās. Tas nav pārkāpums. Vienīgi, cik tu ilgi turies te klinčā. Jo tā ir taktis zīmēs izlaida sitienu Valērijs Mikalauskas. Mikalauskam. Tās, es domāju, tas sitiens bija nu, nekas īpašs. Jo, kā jau teicām, Mikalauskam ir ļoti spēcīga galva. Cik reizes viņš dzīvē kritis? Nu, nezinu. Viņam ir aiz muguras, nezinu, pa visiem sporta veidiem, nu, pie 300 vai pat vairāk cīņu. Un nu, es domāju, ka savā karjerā viņš kritis, nu, teiksim tā, piedzīvojis tehniskos nakauts vai nakauts, nu, uz pirkstiem saskaitāms. Tas apliecina viņu lielo izturību un cieto galvu, necaurstis to galvu. Nu, Valērijs Aleksejevs ar tomēr sācis nervozēt izskatās. Laikam arī neizdodas viss. Nu, kā, nu, malas izskatās, ka viss izdodas, bet laikam viņš nebija iecerējis, ka tik ilgi viņam nāksies boksēt ar Valēriju Mikalauskas. Redzam, Valērijs arī pamazām, bet meti cik pāņem arī teritoriālu pārsvaru. Jā, tas, ko es gribēju teikt, jo iepriekš bija tā, kad Jevgeņijs tātad dzenāja Valēriju pa gar ringa kanātiem, viņš visu laiku tā kā mazliet muka, tad šobrīd jau tā situācija palielam ir tāda pati, bet sāk pamainīties. Redzam, Valērijs ir tiešām aktivizējies. Es domāju, es pieļauju tiešām tādu stratēģiju pat no Valērijas un viņa komandu puses, kad viņi pirmajos trijos raundos redzēja, ka īsti nu, ir grūti. Es pieļauju, ka bija dots uzdevumus Valērijam censies, teiksim tā, daudz nepalaist, boksēt pa distanci mierīgi, sagaidīt varbūt savu pretnieku. Šeit kreisais ācis ļoti labi. Malacis, man patīk tas, ko dara Žēņa. Viņš neļauj, viņš saka, ka man ķersies klāt, es tev vienkārši sitīšu, un viņš to arī dara. Jā, nu, Žēņa ir aktivizējies, viņš tāds pats agresīvs. Laikam, Valērija Mikalauska manier, boksēšana manier ir nokaitinājis. Labi kreisais atkal. Ļoti labi Žēņa boksē, manuprāt, viņš ir baigi pielicis. Nu, neesmu, ko viņš ir pēdējos mēnešus kopā trenējis. Tas ir neviens cits kā Maijas Briedz. Nu, Maijas Briedz, oj, izdāju. Nu, Valērijam jāatcerās, ka viņš ir MMA cīkstons un varbūt ir kaut kas jāiekūst no šī sporta veida. Jāpieliek varbūt tuvāk to galvu, netiks tik nu, tā. Žēņa jau sāk mazliet, teiksim tā, akstīties, nolaiž rokas lejā. Nu, tas ir veids, kā viņš savā veidā grib, teiksim tā, izvest no pacietības Valērija Mikalauska.
bet Valērija Mikulauska nav tik vienkārši izvest no pacietības. Viņš ir cik mierīgs, es ir dažreiz pēc vizuālā, dažreiz pēc viņa attieksmes cīņa. Man pat gribas dažreiz salīdzināt ar Fedoru Jemeljaņiko. Viņam vienmēr ir mierīgs, pozitīvs, viņš nav nekad agresīvs. Viņš boksē kā? Viņš boksē pirmajā un tā arī 20. Raundā. Jā, šeit mēs redzam atkārtojumus atkal, tātad kreisais ļoti skaists un Valērijs mēģina. It kā būtu klinčā domā, kad nekas nenotiks, bet ne, Žeņi saka, vai ar to manīm boksēm, vai nu laid man vaļā, ja ne, es to sitīšu. Un tas ir lieliski, šeit atkal trāp. Nebūtu Valērijs piespiedz galvu. Nedaudz tuvāk savam pretiniekam, nu nebūtu izlaist tik bīstam sitien. Jā, bet tātad nu. Šeit redzam, skatītāji ir diezgan daudz sanākuši, es gribētu teikt. Izskatās, kas tiek punkti skaitīti. Izskatās tā. Tas, ko es varēju pateikt pa pirmiem trījiem raundiem, tad izskatās, ka pirmajā raundā uzvara radot Valērijam, otrajam Nešķis un trešajam Žeņam. Ceturto vēl viņi nepaziņoja, nu tad ceturtais viennozīmīgi Žeņam. Drīz raundas paziņoja, es līdz galam nepaklausījos, bet jā, nu, interesanti. Nu, skatīsimies. Katrā kaut ziņā ko, man... Viņi ir kaut ko aizgūši no WBC noteikumiem, kad arī pēc tā raundiem... Tas, jā, nu, prieš teitiem interesanti un, protams, prieš pašiem sportistiem ir uzreiz ir daudz lielāk saļāk, ko darīt, ko pamanīt un kāda ir situācija pēc tiesnešu pierakstiem. Jā, tikai tā, zin kā, manuprāt, ir tu ievies šādu, nu, nevis jauninājumu, vai paņem praksi no citas organizācijas, tad dari to katrā ciņā. Jā, tas ir grūti tā šaubām liek rasties vairāk nekā priekam. Jo šobrīd es domāju, ka daudz bija neizpratnē, kas notikās. Jā, nu, bet, nu, jebkurā gadījumā iespējams, kad tiesneša brigāde nu, redz to, ka ir nu, varbūt līdzvērtīga cīņa. Nu, kaut gan man jau liekas, ka šeit nu, absolūti noteikumus ringā diktē Jevgeņa Aleksejevs. Viennozīmīgi nu, šeit varbūt viņa savā veidā gribēja uzmanināt Valēriju Mikulausku, nu, paziņot noteikumus, kad vismaz viens tiesnes ir iedos neizšķirt. Nu, grūti pateikt. Es teiksim tā, es būšu atklāts pirms cīņas, kad es uzzināju, ka būs šāda cīņa tīpaši pēc Pakumeiko cīņas pret Mikulausku, jā, man likās, bet es nebiju Žeņu redzējis labu laiku un bija tā, kad man likās, nu, Žeņu baigi riskēja pret Valēriju grūti, tomēr viņš ir pašā tajā profesionālā boksa sākumā, tātad ir četras cīņas, jā, četras uzvaras, varbūt vajadzēja tādas citas pretinieks mēģināt piemeklēt, bet... Esmu kļūdījies, jo nu, Žeņa tiešām izskatās lielisks un, manuprāt, viņš pārliecinās vispār šajā ciņā, vismaz pašlaik. Es tev pēteikšu varbūt tā rupi, bet cita varas iztos maisu. Viņš ir četras tāds, nu neīpaši, nu, teiksim tā, produktīvs boksers sasits, nu, Valērijs Mikulauska, ja Žeņa nav slēpis, kad viņš grib kāpt pa karjeras kāpnēm un grib cīnīties augstākajā līmenī, nu, kaut kad tas ir jāsāk, un Valērijs Mikulauska ir pirmais tāds, nu, super nopietnais pretinieks, caur kur izvien, nu, šeit izlaid, jūs ir tiem sēriju Valērijs Mikulauskas, bet, nu, kā jau Valērijs, viņa kārtībā. Viņš kā vilcēks uz sliedēm, jā. Viņš var asiņot, viņš var krist, bet viņš vienmēr ceļā. Nu, tas, ko es teicu iepriekš, laikam vienkārši ir tā, ka pēc Pokumeiko cīņas es laikam nebija gatavs tam, bet šobrīd es varu pateikt. Jevgeņis Aleksejevs, manuprāt, bokse labāk nekā Andrejs Pokumeiko. Tas ir tas, tāpēc man likās jocīgi, ka ir izvēlējies tādu pretinieku sev kā Valērija Mikulauska. Grūti. Tagad es redzu, ka Žeņa laikam acīm redzot jūtās pārliecinoši, arī bokse pārliecinoši un cepuru nost. Nu. Grūti kaut ko salīdzināt, jo šie bokseri ir nedaudz savādāk, stils viņiem ir savādāks, nedaudz augurs savādāks. Tāpēc jā, tad... tā vienmēr ir grūti salīdzināt. Tieši tā. Ja tā skatās, jā, nu, protams... Katrā ziņā cīņā pret Valēriju, Jevgeņis izstās skriet labāk, jā, nu, nekā Andrejs. Tas gan, nu, viņš, nu, tūties, nu, Jevgeņi bija dodas handikaps, viņš varēja, viņa treneru korpus varēja labi izpētīt Valēriju Mikulausku šobrīd viņa formu, tieši paskatoties cīņu pēc Pokumeiko. Tad Valērijs, es atvienos, Jevgeņis principā uz cīņu nāk, jau viņu stiprs arī gatavs, viņš perfekti, jau, nu, maksimāli zina, uz ko spējas. Šeit džaps redzam izmet ļoti precīzi. Labi, jā, un precīzi. Šeit prasījās pobeigums ar labo, bet nu... Nu jā. Valērijs Mikulauskam, viss kārtībām Valērijam Mikulauskam
Man liekas, tas ir, nu, Valērijs, priekš Valērija Mikalauska tiesas pienāk klāt viskārtībā, Valērijam vienmēr viskārtībā. Jā, viņam bijis tā, ka viņam abas uzacis pārsists, viņš visu asiņo, bet šis vēsums un miers viņam paliek, jā. Es atceros cīņu pret Žavādu, pirmo cīņu. Abas acis aizpampušas, Daiguds pārsists. Jā, liekas, ka viņš neredz, it kā, bet viņš vēsā mierā, turpina. Viņš turpina un vēl atceries pirmajā cīņā ar Zaudu Žavādu, viņš pēdējā raundā Zaudu nogādē pat nakdaunā ar tādām aizpumšanās. Valērijs Mikalauskas ir boksis, par kuru vienmēr, teiksim tā, man ir radījusi sajūs. Jo viņa izturība, viņa raksturs, viņa atdeve. Nu jā, šeit ir tā, ka Žeņa sāk baigi tā atklāt. Es domāju, ka viņam jāgaida, jo Valērijs zina, ka viņš pa punktiem ir zaudējis šai cīņā, un līdz ar to viņš metīsies virs, un manuprāt, Žeņu vajag gaidīt un ķert šajā pēdējā sēstā izšķirošā raundā. Žeņa, kāpēc? Valērijs šeit pelna. Tātad, Žeņa katrā ziņā ar savu kreiso āķi ļoti, ļoti labi trāpīja. Manuprāt, bišķiņ pa ilgu pauze bija. Viņam vajadzēja ātrāk mesties virsū Valērijam un darīt lietu līdz galam. Jo, par pārsteigumu mums un visiem jums, Valērijs aizpeldēja. Pēc tā sitien Valērijs aizpeldēja. Nu, kas par pārsteigumu? Valērijs reiz vien dzīvē ir peldējis, kā jau mēs teicām, bet viņa nogās zemē ir ļoti grūti. Ja arī izdodās, tad Valērijs momentāli ir atpakaļ. Šeit galvenais viņam ir atjaunošanas spējas ir vienkārši fantastisks. Ja, šeit Valērijs tā, bišķiņ no cīņas. Tātad Žeņa viņa turpināja sist kliņšā, viņš aiz padus pacēla augšā. Tad nokaitināta atmosfēra. Redzam, jā. Labi, Žeņa, man patīk tiešām cepura nospīdus. Žeņa, jo ātri izdama, divas sitienas sēriens. Ātri, ļoti labs, jā. Žeņa ir gatavs arī vairākiem raudiem. Redzam, Žeņa ir dusmīgs, viņš ir uzvarējis. Viņš grib, viņš jau ir uzvarējis. Viņš ir uzvarējis, jā, viņam jāizdara līdz galam. Iztās, ka, cerams, ka puika nepazaudēs modrību, iztās, ka Žeņa grib beigt šo cīņu. Priekšlaicīgi, tātad ir palicis vēl nedaudz vairāk kā viena minūte, sastie izšķirošajā raundā, jā, dāmas un kungs, šis kreštais Valērija ācis ir ļoti bīstams. Atkal Valērijs izlaid, jā. Bet Valērijs kā mūs stāvs uz kājām. Turpina atbildēt. Ja, Valērijs nezin tādu vārdu atpakaļ, viņš zina tikai uz priekšu. Pēdējā minūte sastajā un izšķirošajā raundā skatāmies. Jevgeņis Aleksejevs pārliecinoši iet uz priekšu, turpina savu uzvaras gājienu. Abi sportisti asiņaini. Otrai Pīter Valērija Mikalauskas. Man liekas, jā, arī tiesnesis, kā redzam, arī ir nedaudz, viņa kreklas ir cietas. Bet, ko darīt, tāds ir sports. Tāds ir sports un... Tādu risku ir jāreķināsim, kuram esot ringā. Bet, jā, pēdējās 30 sekundes. Šajā cīņā Valērijs vēl nezaudēja cerības. Valērijs ir cīnītājs, bet Jevgeņis Aleksejevs ir izdarījis uz doto mirkli visu, lai paceltu tiesnesis tieši viņa roku kā uzvarētājiem. Bet pēdējās sekundes šajā cīņā, šajā interesantajā aizraujušajā sešraunda cīņā. Un arī koms. Jā, cīņa ir beigusies katrā ziņā. Cikā šeit es noteikti gribu apsveikt Žeņu, bet Valērijs ar savu trademarku, ja tā varētu teikt, piekritīs, es domāju, Jāni. Jebkurā cīņa šovā, ja mēs dzirdam to, ka tur citīsies Valērijs vai pēc MMA vai kā viens vai boks noteikumi, mēs zinām, ka šeit būs interesanta cīņa, un es domāju, viņš arī neliek vilties mums šoreiz. Valērijs ir vienmēr pievienotā vērtība, un viņš jebkuram pasākumam, jebkurā stilā. Protams, Valērija Mikalauskas pamatdisciplīna. Viņa, teiksim, tā labākā vieta manā skatījumā ir MMA. Nepavēlti viņš savu laiku kļuva par prestižās Krievu MMA organizācijas Fight Nights Eiropas čempionu. Bet pagaidām izskatās, ka Valērija ir vairāk aizrausis ir boks. Tieši šeit viņš pēdējā laikā startē. Redzēsim, kā ko šajā cīņā saskatījuši ir tiesneši. Es domāju, ka tiesneši saskatījuši to pašu, ko mēs. Jā. Ko mēs redzējām visi raundi Jevgeņi Aleksejevu. Zīmē atgādiņ, ka Jevgeņis Aleksejevs palīdzēja sagatavoties Mairim Briedim. Viņa pēdējā cīņā, kurā Mairis kļuva par WBC pasaules čempionu. Boksā pirmajā smagajā svarā, pārakstot ne tikai Latvijas, bet arī pasaules boksa vēsturi. Jā, katrā ziņā es domāju, ka šajā cīņā pārliecinoši ir uzvarējis
Žēņa. Bet šajā cīņā mēs daudz un dikti pieminējam Andreja Pakumeiko, jo tieši Andrejs bija tas, kurš savu iepriekšējo cīņu aizdīja ar Valēriju. Nu, viņam negāja tik pārliecinoši, kā Žēņam šodien, līdz ar to arī rokas tika paceltas abiem. Un tātad es saprotu, ka Latvijas boksa čempiona tituls tajā kategorijā palicis vakants. Nē. Tituls palika čempionam. Jā, viņš paliek čempionam. Ja ir fiksēts neišķirts, ja kādam jau ir piederējis, tad šis tituls neišķirts. Vienkārši tituls paliek pie čempiona. Un čempions ir tiesīgs jau atkal nākamajā savā duelī šo titulu atkal aizstāvē. Vienbalsīs tiesnešu lēmums. Šeit viss ir skaidrs. 57-55. Uzvaru šajā aizraujošajā boksa cīņā izcīnā Jevgeņijs Aleksejevs. Mēs teicām, Jevgeņijs Aleksejevs izcīna uzvaru.